Raidījums top, tapa un arī taps Latvijas universitātes sociālo zinātņu fakultātē. Sveiciens mūsu skatītājiem! Pagājušajā nedēļā jūs sveicinājām patriotiskās noskaņās, bet vēl joprojām mēs nevaram atkāpties no svētkiem, jo šajā svētdienā mēs sagaidīsim pirmo adventi. Kā jau visi esam droši vien pamanījuši, lielveikali jau ir kārtīgi sagatavojušies visam lielajām pūlim, kas tūlīt nāks un pirks visas Ziemassvētkiem vajadzīgās preces. Tādēļ svētku sajūta nosacīti jau ir jūtama. Vēlamies atgādināt tiem, kuri vēl nav iegādājušies savu advents vainagu, varbūt tomēr pagatavojiet to pašu savām rokām, jo pašu darināties taču ir tas pats foršākais. Arī Kivi ir, kā jau katru nedēļu, paši strādājuši ar savām rokām un sagatavojuši jaunas sižetas. Tādēļ skatīsimies, kādi tie ir. Fiktīvās laulības. Pirmkārt, neslēgt tādas fiktīvās laulības, un tas kaut kāds vispār absurds ir. Vārda brīvība internetā. Nu šitādi zeltāns uzvod, nu Kas ir Andris Bulis? Un man gribas, lai tas mierst. Lai drošība ģimenē, cilvēkos, valstī. Kā iet Dinamo? Uzskatīt, ka Dinamo spēlē slikt, nu tā nav. Cilvēkiem garīgās vērtības ir svarīgas, bet bieži vien paslīd kāja, ka viņi sāk rauties pēc materiālām vērtībām. Šo faktu zina dažādi nelabvēļi un sāk izmantot to savā labā. Šajā gadījumā mēs runājam par fiktīvajām laulībām, kurās tiek ievilināts, es pat vēlētos teikt, diezgan naivas sievietes. Jā, tik tiešām upuri, ja tā drīkst teikt, lielākoties ir sievietes, bet ir arī gadījumi bijuši, kad tie ir arī vīrieši. Katru dienu mēs nevaram saskrieties ar šādām situācijām uz ielas. Tas visvairāk ir novērojams tieši interneta vidē. Šādas neīstas saiknes tiek slēgtas daudziet pasaulē, bet mēs jums tieši parādīsim, kas tad īsti notiek tepat Latvijā. Fiktīvās laulības ir viens no veidiem, kā trešo valstu pilsoņu mēdz iegūt uzturēšanās atļaujas. Viņi aprec Eiropas Savienībā dzīvojošu sievieti. Summa par šādām laulībām ir sākot no 200 līdz pat 10 tūkstošiem eiro, taču sekas var izmaksāt daudz dārgāk, un sievieti kļūst atkarīga no vīra gribas. Šīs laulības pārsvarā tiek slēgtas Lielbritānijā, Īrijā un pēc mūsu ziņām arī Kiprā un Grieķijā. Lielbritānijā un Īrijā ir lielākas Pakistānas pilsoņu kopienas, kas attiecīgi tad arī piesaista savus radiniekus, kuriem ir vajadzīgi šīs uzturēšanās atļaujas Eiropas Savienības valstīs un tiek vērvētas sievietes no Latvijas, piemēram, lai radinieks no Pakistānas varētu laulāties. Dodās ne tik daudz materiāli ieinteresēt, bet tie ir tādu jūtu vadīts, jo viņas cer, ka šis būs viņu īstais un vienīgais. Tomēr ir sievietes, kuras dodas citu iemeslu dēļ. Tie gadījumi, kad sievietes ļoti apzināti veic šo soli ar mērķi nopelnīt, ir vai nu kaut kādas kredītas saistības, kuras neizdodas ilgstoši atrisināt, vai vienkārši nav finanšu ieņēmumu. Un tad redzot šādu piedāvājumu, ka pa 500 eiro vai nu jau cenas ir kritušas līdz 200, ir iespējams noslēgt šādu laulību, tad cilvēks par šādu varētu teikt, izmisuma soli. Vērvētājiem un topošajiem līgavaiņiem ir izveidoti aptuvenie standarti, kādas sievietes tie meklē. Visbiežāk tās ir ļoti jaunas sievietes no 18 līdz 24 gadiem ar vidējo izglītību un zemiem mēnešu ienākumiem. Atrodot potenciālo līgavu, sākas vērvēšana. Visa vērvēšana lielākoties notiek caur sociālajiem tīkliem, tas ir internetā, draugi, LV, Facebooks. Atrakst vēstuli. Kā tu man iepatikies, pēc bildītes, es gribētu ar tevi tā kā sarakstīties, vai nu kā tev iet, nu sākums jau ir ļoti vienkārši. Otrs variants ir caur paziņu loku, caur draudzenēm, viena otrai pasaka priekšā, tur ir piedāvājums stāties laulībās un tādā veidā viņi brauc tur par naudu precēties. Uzzinot, ka vērvēšana notiek sociālajos tīklos, nolēmām veikt eksperimentu.
Sociālajā vietnē Facebook izveidojām viltus meitenes profilu. Izlikos, ka esmu Laura, kura steidzami meklē darbu ārzemēs, jo pāris stundu laikā atsaucās pirmie darba piedāvātāji. Lauru uzrunāja sievieti, kura mums ieteica sazināties ar kādu vīrieti par darba piedāvājumu. Ilgi nebija jāgaida, jo vīrietis pats uzrakstīja. Fiktīvās laulības netika piedāvātas, taču bija iespēja strādāt konsumācijas biznesā. Vēlāk saņēmām ziņu no vīrieša Zviedrijā, kurš lūdz atsūtīt CV, taču jautājot par darba pienākumiem, atbildi nesagaidījām. Vairumā gadījumu saņēmām dažādus iepazīšanās piedāvājumus, taču kāda vēstule mūs ieinteresēja vairāk. Saruna sākās ar iepazīšanas frāzēm, kas saraksta noved līdz jautājumiem par kāzām. Vīrietis jautāja, kāpēc meitene neprecās un izjautāja par attiecību statusu un dzīvi Latvijā. Par izteikto piedāvājumu precēties gan neatbildēja, jo neatradās tiešsaitē. Eksperimentā noskaidrojām, ka interneta vidē ir ļoti viegli atrast dažādus darba piedāvājumus. Atliek tikai ievietot savu sludinājumu un cilvēki atsauc. Tomēr vai sievietes būtu gatavas slēgt fiktīvās laulības? Un ja jā, tad par kādu summu? Es nepiekrīstu, prieš ko man tas vajadzīgs. Nē, nekādā gadījumā. Pirmkārt, neslēgt tādas fiktīvās laulības. Un tas kaut kāds vispār absurds ir. Я думаю, что вряд ли эффективный брак, потом много проблем, разводиться, смысл. Nav tādas summas, jo man ir draugs, un es apprecēšos tikai ar viņu, droši vien. Nu, vismaz pār 1000 eiro noteikti. Ja tā summa būtu liela, varbūt varētu padomāt tomēr. 1100. Sākot no 20 tūkstoši latu eiro. Ja man nedraud cietumsots, tad es 10 tūkstoši būtu okei. Okay. Ja man draudz cietumsots, tad nu, 100 un uz augšējām. Par fiktīvās laulības slēgšanu ir sodi. Gan vērvētājs, gan sieviete, kas stāsies laulībā, viņiem draud līdz 5 gadu brīvības atņemšanu. Lai gan sodi pastāv, fiktīvās laulības tiek slēgtas, un sievietes mēdz piedzīvot darījuma sekas. Visvairāk cieš no šīs seksuālās eksploatācijas, jo tajā brīdī, kad vīrietis ir saņēmis uzturēšanās atļauju, tad sasniedz savu mērķi, kādēļ vispār šīs laulības bija nepieciešams. Viņam šī te baltā sieviete nu, nav vajadzīga. Nu, līdz ar to, ja tur ir bijis kaut kāda izdevuma, tad visbiežāk jā, viņas tiek ievietotas kādā bordelī vai tur par ģimenē. Šis vīrietis gūst peļņu un tad atpelna to naudu, ko viņš ir iztērējis par fiktīvām laulībām. Cilvēks jau nonāk tādā situācijā, ka tiek apdraudēta viņa veselība vai pat dzīvība. Restīt, cilvēks varbūt tiek turēts ieslodzījumā, mājās, mājas arestā, netiek laists ārā. Situācija, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, ir mainījusies. Pēdējo gadu laikā situācija ir nedaudz uzlabojusies un ņemot vērā statistikas datus, ja mēs kaut kādā 2011. Gadā, kad mums bija ļoti strauji kāpums saistībā ar ekonomisko krīzi Latvijā, tad bija ap 100 gadījumiem šādi gada laikā, tad pagājušajā gadā bija, ja nemaldos, 35 un šogad apmēram ap 30. Katrs cilvēks var kļūt par fiktīvo laulību upuri. Ar mani jau tas nenotiks. Es jau gan jau es mācēšu sev pasargāt. Un ar mani nav tas gadījums. Man tiešām būs tā laimīgā ģimene. Kā jau iepriekšējā sižetā redzējām, tad uz ielas satikto sieviešu viedoklis nebija viennozīmīgs. Stāties tajās fiktīvajās laulībās vai nestāties? Kā ir ar tevi, Simona? Sākotnēji es vēlos piebilst to, ka es biju diezgan šokāta, ka uz ielas sastaptās sievietes reāli nosauc konkrētu summu, par kurām viņas būtu gatavas stāties šādu veidu avantūrā. Bet ja man ir jārunā par sevi, tad es uzreiz varu pateikt pilnīgs kategorisks ne, un es šāda veida uzaicinājumus vienkārši ignorētu. Es tikai priecājos par tevi un vēl gribētu piebilst to, ka neviena naudas izteiksme taču nevar pārspēt īstu mīlestību. Cik jauks komentārs no tavas puses. Arī nākamajā sižetā mēs palūkosimies, kas te labs notiek interneta vidē. Kā iepriekšējā sižetā jau redzējām, šajā globālajā tīmeklī cilvēki diezgan brīvi jūtas. Jā, tas tiešām ir ļoti bieži novērojams, ka cilvēki ar saviem komentāriem mēdz iziet no jebkādiem eksistējošajiem rāmjiem un bieži vien pat negribas tādus komentārus lasīt. Mēs veicām eksperimentu. Skatāmies tā rezultātus. Thank you.
šodien ļoti aktuāla sociālajos tīklos ir ar vārda brīvību saistītā tēma. Ikdienu paužam savu viedokli, rakstot dažādus komentārus, veicot ierakstus Twitter, Facebook un citos portālos. Bet vai aizdomājamies par iespaidu, kuru par sevi atstājam? Tev it kā nav nekādu tādu sankciju. Iespējams, ka cilvēks neatļausies otram cilvēkam tieši acis pret acis pateikt tādas lietas, ko viņš atļaujas kaut kādos internetu komentāros. Šī izrunāšanās arī ir veids, kā sevi parādīt kā atšķirīgi. Es tur ierakstītu, ko tu gribi. Tā kā jā, es domāju, ka internets ir vide, kur cilvēki drošāk izsakās. Bet varbūt tas ir tāds pirmais solis un treniņš vispār iemācīties izteikt savas domas. Uzmanību vai reizēm palīdzību alkstoši bērni publicē tekstus par pašnāvībām. Daudz lamājas un nereti izklāsta visu savu privāto informāciju. Es nezinu, vai visi vecāki zin, ko viņi bērni dara internetā, bet mans padoms būtu, lai viņi to uzzina pēc iespējas ātrāk. Nolēmām pārbaudīt, kā tad ir ar jauniešu uzticēšanos svešiniekiem interneta vidē. No reportieres Sintijas Bilžu arhīviem izveidojām 14 gadus veco Agnesi. Agnese ātri vien izveidoja kontaktu ar vairākiem 12 līdz 15 gadus veciem jauniešiem. Sarunas galvenokārt bija par attiecībām. Vēl vienu reizi pārliecinājāmies, cik jaunieši ir naivi un neuzmanīgi sociālajos tīklos. Atklāja savas dzīvesvietas adreses, telefona numurus, mammu tētu darba vietas un pat privātas detaļas no savas intīmās dzīves. Īstenībā es nebrīnos par šiem izteicieniem, jo tie tik tiešām visur dzirdam autobusos, jā, nu jā, es viņus reāli izrunāt nespēju publiski, jā. Tas nav mans leksikons, bet tā viņa runā, jā, tur nekā nevar darīt. Sazvanījām Kristapu, kurš sarunā nodemonstrēja visai plašu lamu vārdu klāstu, turklāt atklāja, ka viens no viņa vaļaspriekiem ir iesnieguma rakstīšana policijai. Es esmu vien tās asits, ka viņš būs slimnītā. Es esmu bitīgi, mēs spēcīgi kaujos. Un policija tevi nesavāca? Nē. Nu šitāds dzeltens, uzvod, nu ģeds. 13-gadīgajam Raivim sarunas par savu privāto dzīvi nesagādā nekādas grūtības. Vien meitenes es biju 4 gadus kopā un no pārējiem pāris mēnešus. Un cik jūs tālu aizgājāt tajās attiecībās? Nu... Un tā jā, līdz sūkašanai jau bija. Tāds akcents. Akcents? Un kāds krievu. Kā tev mammu sauc? Tavu šo Jā. Cik viņai ir gadi? 35. Par ko viņa strādā? Par medmās. Slimnīca. Kurā? Ir bērni, ko es kā teicu, ja māk ļoti labi piemērot savu runas veidu. Situācija, viņš taču ar vecākiem nelamāsies, tāpēc iespējams tas vecāks vispār nezin, kāda ir tā bērna valoda savā, piemēram, vienaudžu vidē. Ja. Visu tas uzvedības modelis jau ir viens, tie principi ir vieni. Tātad nedarīt otram pāri, ja nenodarīt sev pāri un viss, ja, tas ir viss, kas ir jāzina. Un es nedomāju, ka internetā tā atšķirība no reālās dzīves ir kaut kāda baigi lielā. Sižetā redzētie piemēri ir viens no iemesliem, kādēļ es sekoju sociālajos tīklos tik salīdzinoši mazam cilvēku skaitam. Ja man katru dienu būtu jāpatērē šāda veida saturs, tad beigās droši vien diez kas labs tur nesanāktu. Atkārtošos un teikšu to, kas bija diezgan šokēta par mūsu eksperimenta rezultātiem un vēlos uzsvērt to, ka laikam vecākiem tomēr ir jāatgādina saviem bērniem, kādas īsti ir uzvedības normas internetā un ka globālajā tīmeklī tomēr ar svešiniekiem nevajag sazināties un vienkārši viņus ir nepieciešams ignorēt. Un es gribētu arī atgādināt to, ka tiklīdz jūs kaut ko ieliekat internetā, tas arī tur paliek. Vienalga, jūs to mēģināsiet dzēst, bet kādā datubāzē tas joprojām atradīsies. Interneta tematikai liekam punktu. Turpmāk parunāsim par kultūru. Piedāvāsim jums sižet par Andri Buli, kurš 1. Decembrī izdos jau savu trešo dzejas krājumu un par iegūtajiem līdzekļiem. Viņš tālāk tos ziedos bērniem. Tā kā es par Andri daudz ko nezinu, tad arī man ir lieliski iespēja skatīties ar jums kopā, kas ir Andris Bulis. Dēls, mazdēls, tēvs,
mākslinieks, aktieris, nu, rakstu dzeju, tā dīvaina parādība, ar ko jāsadzīvo draugiem, apkārtējai videi, ar ko cenšās atdzīvot viņš. Noteikti viņš ir pasaules iedzīvotājs. Brīžiem varbūt normāls džeks, brīžiem diezgan nesakarīgs un riebīgs. Bet katrā ziņā es esmu nu viens no cilvēkiem un es esmu latvietis, patriots. Jau vairākus gadus Andris profesionāli strādā kā aktieris, bet kā viņš nonāca līdz šajai profesijai? Vai nu 9. Klases beigās vai vidusskolas beigās liek rakstīt sacerējumus, par ko tu vēlējies kļūt. Absolūti nebija doma iet mācīties un kļūt par aktieri līdz 12. Klases vidum apmēram. Matemātika bija noteicošais, ka nevajag to un tad tur vajag stāties. Un tad pilnīgi nejauši jokodamies klasē, es pateicu, ka es kļūšu par aktieru, lai gan nezināju, vai vispār kaut kur viņš māc. Un tad reiz viena meitene atnesa sludinājumu, ka Latvijas kultūras akadēmija uzņem aktieros. Un es iestājos un es tiku budžetā. Andris stāsta par kādu kuriozu situāciju, kur notikusi viņa dzimšanas dienā, izrādes laikā. Nakts ainu vīrs, es ievu gultā un es ielicu te gultā ātri ģērbjos zem segas, kā tas ir pakārtot. Skatītāji domā, ka tu notiek mīles akts, bet mēs ātri ģērbjamies ar aktieriem. Un es jūtu, ka tā nav Vita, kas guļ gultā, jo es zinu, un Vitai vienmēr ir pateikts, Vita, ka tu man, es atpūgo krekli, kad es vēl bikses nost, jo es nepaspēju citādi. Un es zinu, ka māja dovēka vienmēr sāk otrādi, viņa man palīdz bikses lukt nost, ja viņa ir nu, garāk. Un priekšņi es jūtu, ka tā nav Vita, tā ir māja dovēka man priekšņi gultā. Māja dovēka jaunā sieva, bet skatītāji to nezinu, to es tikai saprotu. Un tur ir skats, kur es stelēju dzērumā iesitu pļauku. Un es situ, un es zinu, ka es precīzi, ka es netrāpju viņai, ka es trāpu sev par roku. Un es skatos, viņa pagriežos, viņa tek asinis. Ja tā kā asinis, viņi pagriežās ļoti profesionāli aizgriežās, ieiet vansistabā un saka, Andris spēlē tālāk, izliecies, ka nekas nebija. Bet tad man likās aizdomas, ka kaut kas nav īsti labi, jo es tiešām netrāpīju viņai. Un tad viņa starpbrīdī, ha-ha, redz, kā mēs izjokojām. Un es jau smaidu, es domāju, nu, maleči, nu, šitā izjokot mani. Tas ir tas skaistākais teatrī, kad ir labs humors, kad arī grūtos brīžos ir atrod motivējošus vārdus, palīdz. Aktieru profesija nav viegla, jau šobrīd Andrim ir 32 šuvas un 17 rētas, kuras iegūtas aktieru profesijas gaitās. Man ir jākrīt jāmet kūlens, ko es esmu darījis jau neskaitāmas reizes, un tur ir tāda māla bļodiņa tieši šāda pati, tikai citā krāsā un bez puķēm. Un tā bļodiņa nebija nolikt tur, bet viņa bija nolikt sānā. Un es krītot uzliku roku tā kā. Un, principā, es uzsitu, saplīs māla bļodiņu, saplīs un pāgriez man cīplas un uzkuļas diviem pirkstiem. Es saprotu to, ka mēs kulaku vairs nevar savilkt, ja man divi pirksti neklaus. Mārtiņš Eglienis saprot, ka tā nebija paredzēts. Viņš prasa, vai zāli ir kāds ārsts. Skatītājs smējās. Visiem bija zināms, ka izrādes laikā tiek izspēlēta setīdes ar skatītājiem. Tad pienāca kāds kungs un palūdza viņam atiet malā, un viņš atras abindēja man roku un teica, ka jābrauc uz Gaiļezeru. Mans pirmais futbola treneris bija uz šo izrādi atnācis. Viņš teica arī, ka pēc tam, ka man ir biļets uz šo leģendāro izrādi, un es pēc tam viņu teica, uzaicināšu uz citu izrādi. Nu, viņš saka, nē, es negribu redzēt pilnu izrādi, jo man paliks tā leģendārā izrāde, kur tu nospēlē 7 minūtes. Agrāk spēlēju ģitāru kopmītnēs, pēc šīs reizes vairs nespēlēju ģitāru, jo man nav pirksti gal jūtīgi. Dažkārt skatītāji neatšķir aktieri no tēla, kuru viņš spēlē. Visbiežāk dzirdētais. Reku sliktais Māris, ja. Bet pēc pēdējās sezonas jau nav vairs sliktais Māris, ir vienkārši Māris. Ja. Es biju kādā no pasākumiem, un pienāca klāt mamma ar divām meitām un lūdza, vai es varot nofotografēties ar viņas meitām. Un es teicu, ka labprāt, un meitas nostājās, un es apķeru viņas, un es smaidu kamerā, un māte tā mērķē ar to fotoaparātu, nu, attiecīgi telefonu. Tā viņa noņem nos un saka, es atvainojos, es varētu palūkt jūs nesmaidīt, jo jūs esat slikts. Un es nopietni fotografējos. Līdz šim Andris Bulis ir izdevis jau divus dzejas krājumus, bet kad mēs varēsim iegādāties jau trešo? 1. decembrī, grāmatu veikalos. No 1. decembrī, jā. Šobrīd grāmata ir tipogrāfijā. Grāmata ir īpaši, jo es to esmu no vāka līdz vākam, tā teikt, izlolojis. Andris arī pastāstīja, ka šīs grāmatas ienākumi ir paredzēti vairāku maznodrošinātu bērnu talentu attīstīšanai, piemēram, mūzikas un mākslas piedarumu iegādēji. Galvenais novēlējums, ko mūsu skatītājiem novēlē Andris Bulis, ir veselība un miers. Ne tikai tāpēc, ka drīz būs Ziemassvētki, bet arī tāpēc, ka pasaulē tas, kas notiek tagad, tas rada šaubas un noslēgt vidi cilvēku starpā. Un man gribas, lai ir tas miers, lai ir drošība ģimenē, cilvēkos, valstī. Krista Klentaka, Elīza Amanda Vārslava, Raidījums Kivī. Tā
Tiem, kuri tāpat kā es nezināju, kas ir Andris Bulis pēc šīs sižeta nostīšanās, noteikti vajadzētu zināt atbildi šo jautājumu. Es tomēr piederu pie tās cilvēku grupas, kuri jau pirms sižeta noskatīšanās zināja, ka Andris Bulis ir viens no Latvijas labākajiem aktieriem un noteikti ierindojās manā top 3. Bet visa dzīve jau kā viens liels teātris vien ir, un teātris ļoti bieži tiek attiecināts tieši uz sportu. Mēs varētu iedomāties, ka arēna Rīga ir kā liela teātra manēža, un tie, kas tur visbiežāk uzstājās, ir, protams, nevien citi kā mūsu hokejisti. Šajā raidījumā parunāsim par Rīgas Dinamo. Līdz šim māju spēles viņiem ir bijušas 11, bet sižetā redzēsim detalizētāku viņu sezonas izklāstu. Kontinentālās hokeja līgas regulārā sezona jau ir pārgājusi pāri ekvatoram. Paskatīsimies, kā iet komandai no Latvijas galvaspilsētas. Otrdien tika piedzīvots kārtējais zaudējums pret tiešo konkurentu. Pēc neizteiksmīgas spēles Rīgas Dinamo noslīd uz pēdējo vietu konferencē. Uzrunājām hokeja ekspertus Jāni Matuli un Guntaru Pasti ar jautājumu, kāpēc mūsējiem šogad neiet. Viens no iemesliem, kāpēc Dinamo ir 14. Vietā, ir tas, ka mēs līdz šim esam nospēlējuši lielāko daļu izbraukuma spēļu. Daudz spēles izbraukumā spēlē. Es tā domāju, viņš tā kā pats sekla sastāvs ir šogad. Tā kā konkurence, tā principā, ja otro sezonu tā redz, ka laikam jau latviešu hokejs nenes to piedāvumu. Un taisnība. Līdz šim Rīgas Dinamo ir aizvadījis 11 mājas spēles, kas ir mazāk nekā jebkuram citam klubam līgā, un gandrīz divreiz mazāk nekā Zagrebas Medvešek. Bet skaidrs, ka viss izšķirās laukumā, nevis tribīnēs. Prasījām novērtēt esošo sastāvu un treneru korpusu. Viss mazāk play-off līmenim atbilst varbūt treneru korpusu. Jo, kaut kas tur pietrūkst, kas pietrūkst, es atkal nevaru pateikt. Nē, kas pietrūkst, mēs visi redzam pietrūkst spēli. Mazākumā pietrūkst spēli, vairākumā pietrūkst. Iemest to ripu, padaudz ielaist to ripu un tādas vienkāršas lietas. Bet, teiksim tā. Uzskatīt, ka Dinamo spēlē slikt, tā nav. Tas pats Jokerīts, piemēram, sezonas sākuma viņš sāk. Tur vispār Krievijā visi teica, ka viņam nebūs līdzīgi. Tur, pēc tam pēkšņi 5 zaudējumi pēc kārta. Visos klubos tas notiek. Kā ir, tā ir. Es uzskatu, ka mums vēl nekas nav zaudēts. Mēs pirmās 5 komandas nevar panākt. Tad Lokomotīva, CSKA, Jokerit, arī Nižņī Novgorods, Torpedo, Maskavas Dinamo. Tās tā kā 5 būtu iekšā. Tad sastāvi, kas ir iekšā, laikam tomēr Peterburgas SKA arī būs iekšā. Tā tad par šīm atlikušajām divām vietām, burtiski vai cik tad iznāk 10 komandas plēšas. Visos līgas statistikas rādītājos Rīgas Dinamo ir tabulas vidusdaļā. Visvairāk klibo aizsardzība un spēle nevienādos sastāvos. Mēs esam diezgan stīvi pie saviem vārtiem. Nevar teikt atkal, ka necīnās, ir spēka paņēmieni. Soči viens pats tur kritis ripai vairāk ceļā nekā apvārts atvairījuši. Rīgas Dinamo ir jāuzlabo spēli mazākumā, jo labi, mēs tur tagad pēc procentiem esam priekšpēdējā vietā, bet ielaist 30 ripas spēlējot mazākumā no 130 mazākumiem, tas ir tomēr ļoti daudz. Uz 25. Novembri mūsu hokejisti ir aizvadījuši 33 spēles. Iepriekšējās sezonās punktu skaits pēc tāda spēļu skaita svārstījās no 32 līdz 61 punktam. Pašlaik komanda ir sakrājusi nedaudz mazāk nekā sezonās, kad esam tikuši izslēgšanas spēlēs. Ja mēs mājā normāli vismaz vidē kaut kur 70 punktu ņemsim, mēs vēl varam play-offā tikt iekšā. Es
šobrīd teiktu, ka gandrīz 50 pret 50, vai tur 49 pret 51, vai 51 pret 49. Nu, vēl ir lielas iespējas tikt. Vai tiks, vai netiks. Nu, to es nevaru ne ar kādu procentu garantiju prognozēt. Šoreiz gribētu izmantot teicienu, cerībam ir pēdējā, nevis cerībai muļķa mierinājums. Jo es tiešām ceru, ka Dinamo Rīgā uzlabos savu sniegumu un tiks play-offos. Kā seži tā dzirdējām, ir nepieciešams uzlabot spēli mazākumā. Un ja viņam tas izdosies, iespējams, mēs sagaidīsim vēl kādu brīnumu. Bet mūsu brīnumainais skivi ētera laiks ir beidzies, tādēļ mums nāksies no jums atvadīties. Ar jums kopā bija Simona. Un Ričards. Tiekamies jau nākamajā piekdienā. Visu labu! Čau!